Lelle Šarlote Madons Noda bibliotēkā dzīvo, strādā un darbojas ar bērniem nu jau teju 11 gadus. Tas nav kāds īpaši finansēts projekts, vien pašu bibliotēkas darbinieku iniciatīva, meklējot veidus, kā ieinteresēt mazo lasītāju. Mūsu mērķis, organizējot šādas nodarbības, ir veicināt lasīšanu. Veicināt lasīt prasmi jau no agras bērnības, darboties kopā, kopā būt ģimenēm, vecākiem, vecvecākiem un bibliotēkai. Lelle Šarlotes skoliņa notiek vienu reizi mēnesī, ikreiz par citu tēmu un citādākā veidā. Šoreiz, kā jau pirmajā šī gada nodarbībā, tā ir iepazīšanās. Mēs vienkārši iepazīsimies ar 3-4 gadus veciem bērniem, kuri mums ir pieteikušies un nāks kopā ar vecākiem. Un padarbosimies, stāstīsim par grāmatām. Raugi mums ir grāmatu vāroņi no grāmatām izkāpuši un atnākuši Šarlotei šodien līdzi. Šodien Lelle Šarlote arī iedos katram dalībniekam koliņas dalībnieka apliecību. Un, protams, tie bērni, kuri pirmo reizi būs bibliotēkā, tie kļūs par, ja vēlēsies vecāki kopā, kļūs par bibliotekas lasītājiem. Un te jau mēs redzam, ka pirmie lasītāji ir atnākuši un jau labprāt tūlīt ņemtu tās grāmatiņas, par ko mēs šodien runāsim. Te gan jāpiebilst, ka bērna ieinteresēšanai uz lasīšanu liela loma ir bibliotēkai, taču vēl lielāka ģimenei un tās tradīcijām. Kamēr bija divi, kam jālasa, tad bija pavisam vienkārši. Tad mēs lasām šādā veidā. Ņemam vienu klēpī, ņemam otru klēpī, šitādā te veidā. Nu, tētim to darīt ir ērtāk, jo platāk garākas rokas. Ņemam grāmatiņu un tagad lasām un šķiram. Bet tad mums jau ir trīs lasītāji, tāpēc viens no vecākiem ņem divus un otrs tad ņem vienu. Un tad tas viens visu laiku tā kā mainās. Lasam grāmatas kopā, jo māsa mums vēl nemāk burtiņ. Nu, burtiņas māk, bet nemāk lasīt. Bet brālis lasa priekšā, sanāk lēnu, bet sanāk. Tāpēc mēs nākam un mums ļoti mīļākā grāmata ir Pūzijas pagaidām. Pēc tam zīmējumus no grāmatām. Nu, patīk viņam, ka lasa priekšā. Savukārt Medoniete Liena pati esot liela grāmatu lasītāja un apzinoties lasīšanas devumu bērnu attīstībai, uz to mudina arī meitiņu. Manuprāt, jābūt balansam. Ir gan tas digitālais, tas ir normāli, ka viņiem interesē viss, kas ir planšetēs un telefonos un datoros. Un tajā pat laikā arī svarīgi ir iemācīt pamatprasmes, lasīt. Tas saprast, ka tās grāmatas ir arī kaut kas interesants, ka tas ir tā kā labs laika pavadīšanas veids. Tās grāmatas jau ir tādas foršas un krāsainas, viņas jau nav garlaicīgas. Bērniem jau nav jādod lasīt kaut kādas vecas grāmatas, kas viņiem neinteresē. Viņiem jādod lasīt tas, kas viņiem pašiem patīk. Un tas ir labi, ka viņi paši var izvēlēties, atnākt, paskatīties. Kā stāsta Daiga Puķīte, bibliotēka piedāvā lasīt grāmatas arī elektroniski, jo abas gan drukātā, gan e-grāmata veicina lasīšanu. Taču, kā uzsver tētis Lauris, kura ģimenē ļoti lielos draugos ar grāmatu, tā īpašā vērtība esot sajūtama, vien paņemot grāmatu rokās. Grāmatiņu paša pa sevim labu grāmatiņu, ka atver, ka viņu škirsta, pati škirstīšana pa sevim jau kaut ko veicina. Jo tas ir kaut kas taustāms, kaut kas materiāls, kaut kas vērtīgs. Mēs ar sievu secinājām, ka, piemēram, multfilmu skatīšanās neveicina runāšanu, nepapildina vārdu krājumu. Grāmata veicina bērnu iztēli un arī to lasīšanu, domāšanu, izteikšanos, jo, ja viņi tur telefonā sēž, tur viss ir gatavs, un viņi vienkārši nemāk runāt. Un, ka skolā vajag kaut kur vai nu uzstāties, vai kaut vai tajā pašā stundā. Viņi ļoti sausi to visu pasaka, vai arī vispār nerunā. Kaut vai tie paši komiksi, tie jau arī neveicinā viņa to domāšanu. Tas ir tā, kā viss jau gatavs, viņiem pasniegs ir. Un televīzijā jau arī ir. Kad, un viņam nav jādomā, viņi tikai skatās. Grāmatā viņi redz ilustrācijas, palasa, un vienkārši viņiem pašiem veidojas iztēli. Vairāk nekā 40 bibliotēkā nostrādātie darba gadi, bibliotēkā arī te ir uteļoja salīdzināt laiku toreiz un tagad. Agrāk vispār bērni, es domāju, ka viņi nebija vienkārši tā noslogoti kā tagad, jo skolā ļoti daudz ko uzdot. Parasti ir tā, kad atnāk kāds no vecākiem un ņem grāmatas priekš bērna, jo bērnam ir tur ir jābūt. Un... Nē, tā bērni jau lasa. Un ir sevišķi, kad atnāk, bija aizvakar, kad vienu puiku nevarēja bibliotekas dabūt un tevs pār plecu pārmeta un aiznes. Tas tāds labs rādītājs. Nu, labs rādītājs.
Tāds arī ir Madonas bibliotēkas mērķis – ieinteresēt mazo lasītāju, lai bibliotēka un grāmata kļūst par viņa dzīves neatņemamu sastāvdaļu, lai iepazītu grāmatu pasauli vēl tuvāk, uz nākamo nodarbību Šarlote bērnus gaidīs 18. februārī. Vien lūgums vecākiem iepriekš pieteikties. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RET TV.